Čaunieks, es sevi uzskatu par diezgan nopietnu gameri, un katram labam gamerim vajag nevis tikai labu datoru, bet arī labas perifērijas. Šīs ir 5 lietas, bez kurām savu setupu iedomāties nevar. Sāksim ar manu galveno ieroci. Tā ir Razer DeathAdder V3 Pro pele. Ikdienā šādu izmantoju jau gandrīz 2 gadus, nav vispār mazākā plāna viņu mainīt, viegla, bezvadu, ergonomiska, visu ko vajag. Kā mēs zinām, laba pele nav nekas bez laba mauspēda, un mana izvēle ir Glorious mauspēda. Šī ir L versija. Pats ikdienā izmantoju extra large extended versiju. Ļoti patīk kombo ar pelīti, nav pievīles. Kad pirku jaunu pelīti, kas bija pirms 2 gadiem, izdomāju arī iečakot jaunas klaviatūras opcijas, un thank God I did. Keychron klaviatūras ir ļoti vienkārši izvēle. Šīs klaviatūras strādās gan uz Windows, gan uz Mac operētāju sistēmas. Viņas ir fully customizable no A līdz Z, un tos build quality standartus, kas ir ielikt šajās klaviatūrās, šajā cenu kategorijā, jūs neatradīsiet pilnībā nekur citur. Ikdienā izmantoju V1 versiju, bet apskates ietvaros izdomāju iečakot S1 versiju, kas ir low profile 75% opcija, kas būs lieliski gan priekš gaming, gan produktivitātes. Kopš sāku streamot pirms aptuveni 4 gadiem, es esmu izmantojis šīs te audio tehnika austiņas, bet pēdējā laikā man ir bijuši ziņkāri iečakot, kā ir auguši gaming austiņu standarti, un pēc visa lasītā internetā Pro X2 Lightspeed by Logitech ir where it's at. Pēc testa esmu diezgan impressed. Zero latency audio, labs soundstage un mikrofons, kas netaisa random skaņas mid-round. Austiņām ir ļoti moderns dizains, plus ar no baltiem headsetiem ir cita aura. Visi zina, ka es neesmu tikai PC gamers, un ja tu redzi man online uz PS5, zini, ka man rokā būs DualSense Edge. Ekstra pogas un profilu funkcija piešķir pultī funkcionalitāti, kā arī maināmie joystiki noteikti pagarinās tava kontroliera lifespan. Kā jau minēju video sākumā, visi šīs ierīces ikdienā izmantoju pats, un viņas ir pelnījušas My Stamp of Approval. Visu šeit redzēto jūs atradīsiet plašajā 1A preču klāstā, un tad jau uz tikšanos serveros.